Re, viss ēters ir te! Jau ceturto nedēļu pēc kārtas pieaug vakcinēto iedzīvotāju skaits. Dati par šo nedēļu vēl tiks apkopot tuvākajās dienās, taču jau tagad var prognozēt, ka šonedēļ savu poti saņēmuši vairāk nekā 70 000 cilvēku. Kā norisinās process uz vienu no Rīgas vakcinācijas centriem, raudzīties devās kolēģis Ģirts Zvirbulis. Ārkārtējās situācijas apstākļos cilvēki interesi par vakcinēšanos atkal pieaugusi, tādēļ no jauna atvērta lielie vakcinēšanās centri, no kuriem noslogotākais ir šeit, ATĀ konferenču centrā. Satiktie cilvēki gan neslēpj, ka ieradušies vakcinēties lielākoties tādēļ, ka tas nepieciešams darbam vai mācībām. Daļ darba, jā. Nu, tu piegādi uz tirdzniecības centriem, tagad jau nelaiš uz tiem tirdzniecības centros iekšā. Darba dēļ esmu autovadītājs. Nevienmēr sanāk būt Latvijā uz vakcīnai noteikto laiku. Tādēļ gribu dabūt Jensen vakcīnu, lai vienā reizē visi nokārtotu, jo drīz atkal jābrauc prom. Nu, galvenokārt jau tādēļ, lai varētu mācīties klātienē. Arī vakcinēšanās centru personāls jūt, ka strādāt kļuvis sarežģītāk nekā laikā, kad vakcinēties nāca tikai tie cilvēki, kas patiešām paši to vēlējās. Pašlaik cilvēki, kas nāk it kā piespiesti, ja? Un tur daudz vairāk negācija ir. Protams, cilvēks negrib, uzskata, ka ir kaut kādas krāpšanās skēmas. Man arī mediķus apvaino par to, ka mēs kaut ko krāpjam, ka slimnīcās cilvēku nav, ka cilvēki neslimo, ka viss ir izdomāts. Bet es kā cilvēks, kas strādā slimnīcā, es redzu to patieso situāciju. Vēl kāda interesanta tendence – vakcinētie tuvinieki uz potēm ved savus spītīgos radiniekus. Piemēram, Rutas kundze, kura savu poti saņēmusi jau vasarā, beidzot uz potēšanos piedabūjusi savu vīru Henriku. Nu, saklausās visādas muļķības pa internetu, un tā tas viss notiekās. Kā jums izdevās pierunāt? Nu, pierunāju. Nav jau tik traki. Jā, jau es gan drīz ar saviem 80 gadiem sajēdzu, ka jātic zinātnei. Tiem 90 jā, tu līdz būs. Tad es domāju tā, ja cilvēki jaunāk par mani nesaprot, ka jātīt zinātnē, tad man ir vienkārši žēl. Nākamajā nedēļā līdzīgi lielie vakcinācijas centri tiks atvērti arī vairākās citās vietās Latvijā. Plānots, ka kopējais lielo centru skaits sasniegs 16, taču vakcinācijas birojs aicina no pirmdienas cilvēkus pirms apmeklējuma pierakstīties, lai būtu vieglāk plānot vakcīnu piegādes un lai izvairītos no cilvēku drūzmēšanās rindās. Ģirts Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.